Re, viss ēters ir te! Jā, tiešām sācies šīs ziemas līdz šim. Nu, spēcīgākais sniega putenis un sniega sanasuma dēļ atsevišķi ceļu posmi var būt pat neizbraucami, bet stiprā veidā iespējami arī pārāvumu elektrolīnijās. Bet cik tad ilgi šis putenis turpināsies un kāds laiks gaidāms nedēļas gaitā, to uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš tagad mums šajā studijas pusē pievienojas. Jā, labrīt, Dāris. Labrīt. Minēja Rīgā apmēram 1-2 centimetri uzsnieguši, kāda situācija kopumā ir valstī, vai putens ir, ko ir sasniedzis putens un cik daudz jau tas sniega ir nesis un vēl nesīs. Apskatīsim uzreiz sākumā brīdinājumu karti, kur šobrīd Latvijā ir brīdinājumi par stipru puteni. Latgalē sarkanais brīdinājums, citviet Vidzemē, Latgalē arī Rīgā oranžais, Kurzemes vidienē tāpat. Bet jāsaka, ka Latgalē to sarkano brīdinājumu jau ir pārdzīvojusi, jo tur stiprākā snikšana ir garām, dažiet uzsnieguši 10 līdz 13 centimetri sniega, bet šobrīd un arī dienas gaitā viss stiprāk sniks Kurzemē un jau šobrīd ap Saldu, un nu jau arī Latvijas valsts ceļi ziņo, ka ap Talsiem braukšanas apstākļi pat uz lielajām šosijām ir ļoti slikti, un jāreitinās, ka Kurzemes pusē visticamāk dienas gaitā arī būs reģionāli mazāks nozīmes ceļi, kas būs vai nu gandrīz neizbraucam vai pat pavisam neizbraucam, jo tur arī stiprs vējš ap 20 metriem sekundē, un tas veido ļoti lielus pamatīgus sniega sanasumus uz ceļiem. Un tagad apskatīsim sniega biezuma karti. Šobrīd aptuveni tik daudz sniega, tātad Latgales austrumos, Vidzemes galējos austrumos tie ir ap 30 centimetriem, Kurzemē šobrīd mazāk, daudziet ap 10 centimetriem, bet tā kā snikšana turpināsies Kurzemē gan šodien, gan rīt un vēl naktī uz trešdienu, tad paskatīsimies sniega segas biezumu, tātad otrdienas vakarā, tikpat kā visā Latvijā, tie ir 20-30 centimetri, un lielākais sniega segas pieaugums turpmāk, tad gadams, ja salīdzinu ar to, kas ir šobrīd, tātad Kurzemes pusē, tur jārēķ ar tiešām sliktiem braukšanas apstākļiem un nu, diezgan sarežģītiem dzīvošanas apstākļiem vispār kopumā, jo arī stiprs vējš, kas var arī pāraut elektrolīnijas. Brīvdienās Igaunija piedzīvoja stipru snikšanu salās Sārmā, Samskalā un Hījumā. Tur bija 6-7 tūkstoši mājsaimniecības elektrības, kas vēl šobrīd daudz viet nav elektrība atjaunot, tā ka šīs ziemas pirmais sniegputenis pamatīgais ar brāzmainiem vējiem nes postījums mūsu reģionā. Bet jāsaka, ka šis ciklons, kas pie mums ir atnesis puteni, te pat netālu kaimiņos Baltkrievijā un Ukrainā ir atnesis ļoti siltu laiku, piemēram, Baltkrievijas dienvidos, kas nav nemaz tik tālu no Latvijas. Šonakt bija plus 9 grādi un tur lija lietus. Un šajā gaisa sadursmu joslā arī Latvijas austrumu daļā šonakt ir gan Rēzeknē, Madonā un Alūksnē fiksēts sasalstošs lietus, ko ātri ir nomainījis atkal sniegputenis, bet atmosfēras augstākajos slaņos ir siltums ieplūdis uz īsu brīdi. Līdz ar to jāreikinās, ka dažviet arī, kur ceļi bija notīrīti, tie ir apledojuši, atkal apsniguši. Autovadītājiem jābūt īpaši uzmanīgiem un vērīgiem. Uz cik dienām visi šie brīdinājumi un šāda tipa laikapstākļi attiecas, ko tā nedēļa kopumā iezīmē tālāk? Tātad vēl līdz trešdienas naktī ik pa laikam stipra snikšana turpināsies galvenokārt Kurzemē, bet arī Rīgā vēl ik pa laikam stipri uzsnigs, bet kopumā tātad nedēļas pirmā puse sniegota, temperatūra saglabāsies zem nulles, caurmērā -2, -7 grādi. Nedēļas otrajā pusē sniks mazāk, debesis skaidrosies, ir cerības, ka ieraudzīsim sauli. Patiesībā jau pat rīt ir tādas cerības, ka ik pa laikam starp sniega mākoņiem parādīsies saule, bet tad temperatūra atkal slīdēs uz leju. Naktīs daudz viet -10, -15 grādi, līdzīgi kā pagājušajā nedēļā lokāli naktī debesīm noskaidrojoties pat ap -20 grādiem. Tāda izskatās šī nedēļa visa ziemīga. Pēc tam uz brīvdienām gan atkal var parādīties jauni sniega mākoņi arī vietām ar stiprāku snikšanu. Es par tām nākamajām brīdienām vēl pēc tam, zin kā, sals tagad ir, sniegs ir, vai tas sals un sniegs saglabāsies arī līdz ziemassākumiem? Nu, un tur gan diezgan dramatiskas izmaiņas prognozēs ir pamanāmas. Nopietni! Jā, nākamās nedēļas sākumā pie mums, nu jau ar diezgan lielu pārliecību, var teikt, atgriezīsies siltums no Rietuma Eiropas, no Atlantijas okeāna. Un ja iepriekš izskanēja prognozes, ka šis sniegs, kas uzsnidz, saglabāsies līdz gada beigām, tad nu jau diezgan droši var teikt, ka lielā daļā Kurzemes visa šī sniega kupenes biezās, piemēram, Liepā, Ventspils, Pavlost, Kolka, tur visticamāk līdz Ziemassvētkiem varētu pat nokust pilnībā. Tieši ap Ziemassvētkiem laiks atkal varētu kļūt mainīgāks, svārstīgāks, sniegs parādīties, nokust arī Kurzemē, bet nu, ap 20. datumu, 19. 20. datumu, nu, tāds spējš atkusnes mūsu reģionā ienāks. Tā ka laikapstākļi būs diezgan strauji mainīgi. Jā. Gumijas zāpes neko tālu nevajag. Bet par to sniegu nokušanu, lai cilvēki tagad atkal
pausu galam padzirdējuši, nesāk runāt, ka Ziemassvētkos sniega vairs nebūs. Nē, daudz vietu joprojām būs, bet vienkārši būs atsevišķas vietas Kurzemē, kur tiešām nu, šis sniega daudzums būs ļoti liels, kas uzsnidz. Bet dažās vietās tas var nokust pilnībā. Bet Latvijas austrumdaļā, Vidzemē, Latgalē, protams, atkustas nebūs tik ilgstoši, tik pamatīgs un pilnībā sniegs tur ne-